Tā, mazs video apskats. Šīs durvis dalās uz pusēm. Ir attaisīt tikai pusīt vaļā. Jā, nolāks arī pusīt attaisi sietu. Šādi un apakš aiztaisās cieti. Pilnīgi visiem logiem un durvīm darbojās sieti. Šie sieti pilnīgi visiem ir. Logs ir attaisīt, noficēt un arī uz nakti aiztaisīt foliju. Logi ir dubultie. Un tā, kas mums vēl šī te izliekās pa visu. Šis te galdiņš, viņš noliekās šajā te nišā, kad viņu nevajag. Kas mums vēl? Gaismas visas darbojās. Leduskapis darbojās no akumulatora, no 220 un no gāzes. Tā viss. Ok. Šits kompresē. Te ir visādi skapīši plauktiņi. Te ir pānā un cepeškrāsnīm. Kad gadu atpakaļ pārbaudīju visi degļi, visi darbojās, viss ir iztīrīts. Gan cepeškrāsni, gan grils. Ūdens ārpusē pieslēdzams speciāli šļauciņu. Tad arī viss ir ūdens, darbojās siltais, karstais. Karstam ūdenim ir apakšā šeit. Var tagad redzēt, kur regulācija. Viņu var ieslēgt gan no elektrības, gan arī ar gāzi. Viņš sildās. Šis arī sildās truma gan ar gāzi, gan ar elektrību. Tur ir regulācija, kur uzslēgt tīri no elektrības un ar gāzi ieslēdz šeit. Plus vēl ventilators, kas izdzen ārā šeit un šeit. Te ir plauktiņi, te ir vēl viena izlietne, gulta, 1,40 m. Uz 2 metri varētu būt kaut kur. Un tagad ir ielikts vienkārši madracītis, bet principā te nāk oriģinālais. Viņš viss ir saglabāts, viss normāli viņam ir. Tad, kad pārdošu, tad ielikšu oriģinālo. Viņš te viss ir pēc kā jābūt. Un te nekā tāda novaināt. Te vēl var aiztaisīt ciet, lai nodalītu istabu. Te vēl viens skapīts, kur var taisīt labām pusēm. Šiten ir uz nakti var aiztaisīt ciet. Šādi. Šo arī var aiztaisīt. Tad paliek atsevišķi istaba. Šis ir viens, manuprāt, no vislabākajiem plānojumiem, kas ir šādi aiztaisīt ciet un viss. Un tur vairāk, tur ir atsevišķā istaba. Tā, kas vēl? Te ir skapis. Tajā brīdī viņš ir pilns un tur madracis ielikts ir. Gaismas visas darbojās. Ieslēgt. Te ir pārveidotājs lai 220, kad ir pieslēdzies. Šīs gaismas tikai no 220 darbojas, kad nav pieslēgts. Tagad tā, iesim vēl ārā. Šeit priekšā ir mazs bagāžnieks ar gāzes balonu, pakāpiens, un tur vēl viena gāzes balona var jākt. Un tur galā ir tāds zilais, ir, kur pieslēdz, lai tas ir, kur pieslēdz ar ūdeni. Tas stāv akumulators. Lūk, šeit. Šeit. Pieslēdz un ūdeni te dabū iekšā. Mūvers. Baigi ērti var pabraukāties šurp turp un ap asi. Var iedzīt tur, kur parasti mašīna nevar. Ērti arī piebraukt klāt pie āķera ar mūveri. Tā, tehniski labā stāvoklī, principā viņš ir 98% kā jauns. Ir, protams, šur tur kāds skrāpējums, bet visā visumā viņš ir ļoti labi saglabājis eksemplārs. Un pilnīgi viss, kas ir, tas darbojās. Leduskapis, saldētava, apkura, ventilācija.
Visi salikt to lūkas augšā, tām arī visiem ir vēl nakts, viņi jau nav saplēsti. Tur arī, tur izlietne. Tā kā tā.